Ir sākusies mūzikas un mākslas festivāla restart 4. Nedēļa, ko festivāla organizatori ir sagatavojuši šonedēļ. 4. Oktobrī 2018. Vienības nama koncertzālē notiks Dixielenda sapņu komanda koncerts. Ceļojums uz Dixielendu jeb mūžam jaunais džess. Kas ir īpaši šajā programmā, šis kolektīvs, kas pie mums viesosies, viņš ir tapis pavisam nesen 2013. Gadā, kad tika veidots skaņas celiņš filmai Sapņu komanda 1934. Un tad apvienoja tādā muzikālā projektā labākos Latvijas džeza mūzikas izpildītājus, un kuriem vajadzēja tātad šo 30. Gadu džeza mūzikas šarmu parādīt. Kolektīvs nolēma dot jauno impulsu par novecojumu, uzskatītā Dixielenda stila mūzikai. Ir izveidota oriģināla, aizraujoša un jautra koncertprogramma kopā ar solisti Kristīni Prauliņu. Sestajā oktobrī 2017.34. Artilērijas restorānā notiks Daugavpils mākslinieku fotoizstāde Mirkļi, bet 2018. Jūs atkal tiekat gaidīti Vienības namā, kur sāksies Brodvejas Brīnums 2 vai Mollijas un Dollijas sapnis par skatuvi. Tas ir stāsts par divām jaunām meitenēm, kuras ir ieradušās lielajā pilsētā, lai iekarotu skatuvi un mēģinātu sevi pierādīt šajā jomā. Nu, runājot par šo muzikālo projektu, vairāk gribētos aicināt jauniešus uz šo muzikālu izrādi, tā varētu teikt, jo tas ir ne tikai koncerts, tā ir arī video projekcija, tas ir deju, nu, tāda performance, tā ir, protams, mūzika un izpildījums interesants, un tāpēc ļoti aicinām tieši jauniešus, jo arī šis sižets ir tieši veltīts jauniešiem. Tas ir stāsts par divām meitenēm, kuras ierodas Ņujorkā, lai piedalītos Brodveja mūzikla dalībnieku atlasē. Pirmā mīlestība, konkurss, uzvaras un zaudējumi, ticības sapnim nokļūt uz lielās skatuves. Macavity, Macavity, there's no one like Macavity. He's broken every human law, he breaks the law of gravity. Sestdien 7. Oktobrī klubā Artilērijas pagrabi 2022. Notiks Pāvela Orlova un viņa grupas džezu koncerts no Minskas. Bet svētdien 8. Oktobrī 2016. Artilērijas pagrabos jūs sagaidīs Staņislava Broka mūzikas vidusskolas Big Benda koncerts, uz kuru ieeja ir bez maksas.